esu Ričardas, atvažiavęs iš Lietuvos. Šitas bėgimas man patinka. Ladzyvo tautų draudzyba. Very good. From Lithuania, Lithuania. Šausmīgi, bet lūk krās turas. Visur jābūt skaistai. Yeah, I like it a lot. It's really fun. Nevajag nevienam neko pierādīt, tiesa sev galā. Un tas ir tas, es jau nedaru rezultātu. Es atvēru sev, savam darbam, pieredzēju, un es novēlu katram pamēģināt. Visur pastam pats ideja. Stiprākā meitene. Mēs vien vēlētos. Tāds komandas bija labāk. Super! Super! Ideja!